Vai kāds ir veicis eksperimentu? Paceļam rociņu, jā, un tad atbildam. Jā, lūdzu. Mans brālis skatās eksperimentālo grāmatu un tādus eksperimentus taisa mājās. Es taisu visu, ko redzu. Taisu. Mans brālis visu taisa no koka un visu kaut ko viņš taisa. Es krāsoju katru dienu savā mājā. Visu smuki. Tas varētu būt eksperiments. Jūs esat atnākuši uz mini fanamentas eksperimentiem. Tie būs kādi 30 eksperimenti, pie kuriem jūs varēsiet droši nākt klāt un izmēģināt šo eksperimentu. Izmēģināt un paskatīties, kas mainās, kas notiek. Un tātad jūs pirmais uzdevums būtu, pieiet pie katra eksperimenta, izmēģināt, paskatīties un doties tad pie nākamā. Paklātiņi, tu pagrozi un viņi griežās, redzi? Tad pie mūsu grupiņā. Viņā daži krāsam, kā varavīgs, ne? Tas ir interesanti, no šitas puses skaties. Šāds atvērto duri dienas mēs organizējam vienu reizi mēnesī, lai Jelgavas pilsētas bērni, gan pirmsskolas izglītības iestāžu audzēņi, gan arī pirmo sesto klašu skolēni varētu ar eksperimentiem padarboties tieši šeit, tādā lielā zālē, kur ir iespēja visi eksperimentus apskatīt, izmēģināt un arī viens otram parādīt, kā šiem eksperimentiem darbojas. Un šis projekts, protams, ir domāts, lai bērnus iespējami agri iepazīstinātu ar tehniskām norisēm, ar parādībām, ar ko ikdienas dzīvē viņi sastopas, bet nu, šis izskaidrojums viņiem nav. Esam šogad pirmo reizi. Gribējām bērniem parādīt, cik tas ir interesanti. Te ļoti labi var redzēt, cik tas ir interesanti. Jā, plašums liels, un mums dārziņā arī bija stacijas, kas bērniem un vecākiem ļoti ieinteresēja. Un viņi labprāt piedalījās gan vecāki, gan bērniņi un visu eksperimentēja kopā. Un šis alfabēts, piemēram, ļoti labs bērniem ir, varētu teikt. Līmeņu tas arī. Jā, tie līmeņi rāži. Jā, kas bērniem ļoti liekas it kā vienkārši, bet tai pašā laikā tas ir diezgan sarežģīti, lai dabūtu to pareizo līmeni. Balonu tieši ļoti insani bērniem, ka gribās tā kā saķert, un viņi domā, kas nu notiksies, bet palaižot vaļā, viņš atkal ceļas gaisā. Zin kā, tur spoki ir iekšā. Jums patika eksperimentēt? Ka jūs atnācāt, cerams, jums dārziņā arī būs turpmāk iespēja daudz eksperimentēt. Un par šodienas apmeklējumu jums katram būs šāda uzlīmīte. Tas iedošu apcināt. Mēs izdalīsim dārziņā, jā, lai mums dārziņā jūs atzūst.
Yeah.